Šodien aizvērta nozīmīga lapuse Latvijas mūzikas vēsturē – zemesklēpī guldīts kormūzikas simbols un leģenda Gido Kokars. Cilvēks, par kuru grūti būs pateikt, viņš bija. Personībais, kuras paliek neizmērāms kultūras un mīlestības mantojums. Viņa roku kustībē sakojuši 1000 dziedātāju un pats diriģents koru sauca par brīvības reliģijas draudzēm. Viņa svētnīca bija Meža parka estrāde, bet brāļu Kokaru izlolotā kora Avi Sol mājvieta bija koncertzāle ar tādu pašu nosaukumu. No turienes šodien sākās arī Gido Kokara pēdējais ceļš. Gido Kokars bija no izradzēto cilts. Viņš paņēma cilvēku un iedeva viņam dziesmas balsi. Viņš uzskatīja, latviešiem kora dziedāšana ir reliģija, brīvības reliģija, kurā visi kori ir brīvības reliģijas draudze. Gido Kokars sevi sauca par sludinātāju. Meža parka lielā estrāde viņam bija svētnīca, kur notiek brīvības draudžu saieti. Abiem brāļiem ir ļoti stipras saiknes ar debesīm. Tādā vistiešākā nozīmē ar kosmosu, ar mūsu izpratni par to, kas ir mūžība. Un, man liekas, Imants jau tagad diriģē aizsaules kori tajos laukos, kur Gido šodien dodās. Tā kā jā, noteikti, ka tā ir tā vieta, kur mēs sanākam visu kopā pielūgt savas dziesmu svētkus. Ielūgt Dievu, Sauli, Pērkonu, mūsu Daugavu, visas mūsu spēcīgās lietas, kas ir ap mums, lai svinētu savu mūžību, jo dziesvētki ir mūsu mūžība. Gido Kokaram patika arī joki un asprātības. Viņš par sevi mēdza teikt, man ir tikai viena slikta īpašība. Es esmu ļoti, ļoti labs. Cilvēks cilvēkam draugs, biedris un brālis. Tas nevar būt. Ir! Šeit tev kvarts un atnes pāris sniknos. Priekš šeit tāds aizlīdz monici mani apkalpot. Tūzens, nu ir ziepes! Man ir pat vesels jau tādas folklorizējušās frāzes no Imanta un arī no Gido. Nu, es ļoti labi atceros to savasolu laikus, kad Gido bija tāds tā kā zibens novadītājs starp Avi Sol dziedātājiem un Imantu Kokaru. Viņš vienmēr bija tāds romantiskais, demokrātiskais tēls, kas bija kaut kur pa vidu. Viņš labi apzinājās savas varēšanas un iespēju robežas, sakot, ka viņa laikmets nav šodien. Viņa laikmets esot pagājušā gadsimta otrā puse. Tad viņa ar brāli bijuši vajadzīgi un tāpēc bijuši laimīgi. Tie, kas mēs strādājam šobrīd, ka mums ir iespēja viņu laikmetu pagarināt un nest tālāk ar saviem darbiem, ar saviem ideāliem. Kā Imants man teica, nekad nenodod ideālus. Un milzīga enerģija. Tāda, man liekas, no kuras mēs vēl ilgi savus akumulātors varēsim uzlādēt. Vien par to vien iedomājoties un atceroties. Pāri visam bija viņa atvērtā romantiķa dvēsele. Un tas, man liekas, arī viņa ideālisms, viņa romantiskais gars atšķīra varbūt no tās epohas pārējiem dižgariem, ja tā varētu teikt, jo tā ļoti savdabīgais arī dzīves, ne tikai muzikas, bet dzīves redzējums. Viņam piešķīra kaut kāda tāda unikāla kvalitāte. Un to es esmu allaž sajūtas arī ne tikai šajā dienā, kad mums ir kaut kā striktāk vai krāsaināk izjūtam visu tās atmiņas, bet to es esmu allaž izjūtas.